Es biju attālinājies no Jēzus, es neko daudz par viņu nezināju. Dažiem cilvēkiem mūzika ir vienkārši skaņu kombinācija. Bet Sanīla skatījumā mūzika ir liela nozīme viņa garīgajā piedzīvojumā iepazīstot Kristu. Zaudējis darbu ekonomiskās krīzes dēļ, Sanīls rada mierinājumu iemācoties spēlēt ģitāru. Pakistānu skāra ekonomiskā lejupslīde, un es biju viens no tiem, kur zaudēja darbu. Tādēļ man vajadzēja atrast kādu nodarbi. Tā es sāku mācīties spēlēt ģitāru. Mana ģitāra man palīdzēja nokļūt draudzē. Tā kā mūzikas skolas Pakistānā ir dārgas un to nav daudz, viņš nolēma atrast bezmaksas mūzikas nodarbības tiešsaistē. Savos meklējumos viņš nonāca līdz adventistu mūzikas skolotājam. Šīs tiešsaistes nodarbības palīdzēja viņam atklāt daudz ko jaunu pašam par sevi, kā arī par Dievu nolūku viņa dzīvē. Viņš mani vadīja viena gada garumā. Viņš man atsūtīja mūzikas nodarbības, kā arī vadīja mani caur Elenas Vaitas grāmatām. Es iemācījos, ka šī ticība ir citādāka nekā citas ticības. Piemēram, kāpēc šie cilvēki pielūdz sestdienā? Visa pasaule taču pielūdz svētdienā. Vai nu viņiem ir taisnība, vai ir viņi pilnībā maldās? Viena gada garumā Sanīls turpināja piedalīties tiešsaistes mūzikas nodarbībās, tāpat laikā uzzinot vairāk par Bībeli. Sanīla ģitāras skolotājs saprata, ka Sanīlam ir daudz prasmju. Skolotājs bija uzrakstījis reliģisku grāmatu, un viņš vēlējās, lai Sanīls to pārtulko vietējā valodā. Sanīls nebija drošs, jo viņam nebija zināšana teoloģijā un tikai iesācēja zināšanas par Bībeli. Es teicu, kungs, es nevaru tulkot, kā gan es to varētu? Es pat nepārzinu Bībeles pamatus. Es nepārzinu Bībeli. Es pat nezinu, cik grāmatu ir Bībelē. Bet pateicoties viņa skolotāja neatlaidībai un svētajam garam, Sanīls atrada veidu, kā iztulkot grāmatu. Tulkošana prasīja 2 mēnešus. Visbeidzot, grāmata tika pabeigta, un pēc 3 mēnešiem to varēja iespiest. Pēc veiksmīgas grāmatas izplatīšanas Sanīls tika iepazīstināts ar adventistu izdevniecības kalpošanu. Kasida izdevniecības nams uzņēma Sanīlu un apmācīja viņu par literatūras evaņģēlistu. Lai gan Sanīls vēl nebija kristīts, viņš jau iesaistījās literatūras kalpošanā. Viņš pārliecinājās, ka ir izlasījis visas grāmatas, kuras izplatīja, un pateicoties tam, viņš ar vien vairāk iepazina Jēzu. Sanīls turpināja muzicēt, un tāpat laikā arī izdalīja grāmatas. Viņš bija aicināts noturēt koncertus draudzēs. Pēc katra koncerta viņš izdalīja praviešu gara grāmatas bez maksas visiem apmeklētājiem. Pateicoties šai kalpošanai, Sanīls sajūt vēlmi izdarīt to, kas viņam pietrūka. Nokristīties. Un es viņam sacīju, kungs, tagad es esmu gatavs, jo tagad esmu iepazinis tavu ticību. Un tagad, kad es esmu to apzinājies, es mācu to pašu ticību arī citiem. Tagad ir labākais laiks, lai kristītos. Kasida grāmatu izdevniecība tika dibināta 1971. gadā un publicē miljoniem materiālu urdu valodā. Daudz ir liecinājuši, ka pateicoties šīs iestādes materiāliem, cilvēki iepazina Jēzu arvien labāk. Lūdziet par Sanīlu un citiem literatūras evaņģēlistiem, kurus ir uzrunājis Svētais Gars un kuri veic brīnišķīgus darbus Dievam par godu jebkur, kur viņi atrodas.